Un kamēr politiskie vēji vismaz pagaidām ir pierimuši, vasaras vētras seku patiesās izmaksas sāk apzināties pašvaldības. Dobeles novadā vien būs nepieciešama ap 5 miljoniem eiro. Pašvaldību glābiņš ir valsts atbalsts, tomēr visos uzrunātajos novados norāda, ka ir postījumi, kurus valsts nepalīdzēs novērst. Plašāk stāsta Dāvids Freidenfelds. Dobeles novadā atbalstu jau lūgušas 1000 mājsaimniecību, kuras palikušas bez logiem vai jumtiem. Iedzīvotājiem izmaksāti jau 1,4 miljonu eiro, bet ar to nekas nebeidzas. Mēs jau pat neesam ķēršies krīzes pabalstiem, tas ir tikai mājokļu pabalsti. Ja? Tātad, nu, ne visi ir izmaksāti, tātad šiem pabalstiem varētu būt kopā 3 miljonu. Bojāts arī 30 pašvaldību sēkas. Viss kopā varētu izmaksāt ap 5 miljoniem eiro. Pašvaldībai no šīm izmaksām pašai būs jāsac 10%. Tas vien ir 500 000. Tas arī nu, pašvaldībai jārod atkal no kaut kādām rezervēm, jāgroz budžets, lai mēs varētu vispār pavilkt. Bet saka, ir jau vēl vesela virkne pozīcijas, par te līdzfinansējumu nav. Un vēl ir arī traknes bet. Ar sēku likvidēšanu ir jāsteidzas. Ir jāatjauno šī gada laika. Šī gada laikā mēs to neizdaram, tad viss arī valsts pat piešķirtais finansējums mums ir jāizmaksā atpakaļ. Kopējo izmaksu ziņā Dobeles novads piedzīvos lielākos zaudējumus. Tomēr arī citiem novadiem tagad ir jaunas ķibeles. Piemēram, Madonas novadā visvairāk cietušas saimniecības ēkas, ar kuru atjaunošanu nevar palīdzēt ne valsts, ne pašvaldība. Un daudzās arī fotogrāfijās redzam, ka nu, bieži vien tas mājas sums tomēr ir tas labākais segums uzlikts, bet no tiem šķūņiem, varbūt tām fermām vai kūtīm, nu, viņam varbūt nebūtu naudas. Tas ir tas šifers vecais, ja, un tad tas šifers ir tā arī tur palidojis. Madonas novadā iedzīvotājiem tika dota iespēja bez maksas nodot šīferi, un kopā iedzīvotāji saveduši 100 tonas ar to. Jelgavas novadā norāda uz vēl citu sarežģījumu. Tur pašvaldībai vislielākās izmaksas būs teritoriju attīrīšana no kokiem, it sevišķi kapos. Valdības nestabilitāte mums nav par labu, jo īsti nav ar ko dialogu uzturēt, jo nu, viņi šobrīd ir valdības veidošanas procesa aizņemti cilvēki, bet... Tas, ka mums šo kokus neatiecina, būtībā mums, es domāju, 2/3 šo izmaksu sastāda. Arī Dobeles novadā cer, ka tomēr valsts varētu palīdzēt arī cīņā pret kritušajiem kokiem. Faktiski kilometru garumā šobrīd ir koku nosprostoši upes tecējums, vietām arī zivis slāps, un pašvaldībai nav šo resursu, lai to, tas viss upes arī attīrītu. Ja? Un arī tas vēl nav viss. Pašvaldību pārstāvji norāda, ka var palīdzēt iedzīvotājiem un cenšas to darīt, bet daudzi mazie un vidējie uzņēmēji, kuriem nav apdrošināšanas, palikuši vieni. Dārzeņkopība, oļkopība, lopkopība ir jomas, kurās, diemžēl, neko neapdrošina. Arī apdrošinātāji šobrīd pamatā tikai graudaugiem, rapšiem un visiem citām kultūrām ir apdrošināšana. Vēl uzrunājām Tukuma un Augšdaugavas novada pašvaldības. Galvenie sarežģījumi viņu novados ir līdzīgi. Mājasemniecības Tukuma novadā saņēmušas 261 tūkstot eiro, bet Augšdaugavas novadā saņemti 620 iesniegumu ar lūgumiem palīdzēt. Tos pašlaik pašvaldības komisijas vērtē. Dāvids Frenerfelds, Latvijas televīzija.